Ukrainas atbalstam veltītais Andrejus Sokina brīvības festivāls šogad 9 koncertos pulcē gandrīz 80 latviešu, ukraiņu un igauņu mākslinieku. Tikko Anglikāņu baznīcā tika sarīkots festivāla atskaņas nakts koncerts, kurā pirmoreiz kopā uzstājās mūziķi Igo un Katrīna Gupulo. Mēs mēģinājām darboties dažādos virzienos, jo tas ir galvenais, ko vispār šobrīd, manuprāt, visai pasaulē būtu jādara, jo tas, ko mēs visi kopā izdarīsim, tādā pasaulē mēs dzīvosim pēc tam. Mēs pagaidām nevaram savādāk neko izdarīt, kā vienot cilvēkus miera sajūtā vai saliedētības sajūtā. Mēs nevaram to izdarīt pagaidām savādāk, kā muzicējot. Visās festivāla koncertu programmās bija iekļauta ukraiņu komponistu skaņdarbi, kā arī dzeja un tautas mūzika. Festivāla laikā no koncertu biļešu ieņēmumiem un ziedojumiem savākti vairāk kā 20 000 eiro, kas ziedoti Ukrainas cilvēku atbalstam, humānajai, medicīnas un aizsardzības palīdzībai. Mūzika runa par ļoti svarīgām lietām, par to, cik skaista un neatkārtojama ir cilvēka dzīve, un tāpēc katra nāve ir traģēdija. Māksla ir kā tāds bakugunis, kas mums pasaka, ka ir vērts cīnīties par kaut ko ļoti svarīgu. Tāda ir mūziķu misija, kad ir tāds karš ar ļaunumu atgādināt, par ko mēs cīnāmies. Andreja Sokina brīvības festivāls Ukrainai radīs daudz jaunu latviešu un ukraiņu mākslinieku radošās sadarbības iespēju, tostarp jaunas koncertu programmas, kā arī iespēju ukraiņu mūziķiem un skatuves māksliniekiem turpināt darboties savā profesijā. Mūzika, māksla vienmēr apvieno visas tautas, un atbalsts, ko mēs jūtam šeit no Latvijas tautas, ir ļoti liels. Tā ir kolosāla pieredze un mūsu kultūru apmaiņa. Tā ir mana kolēģe. Mēs esam no Mariupoles teātra, aktrises. Mēs zaudējām savas mājas, savu teātri, un mums iziet uz skatuves ir liels gods šobrīd pēc ilga pārtraukuma. Mūzika paceļ mūsu garu, dod mums spēkus pārdzīvot to, kas šobrīd notiek mājās, un dod mums arī spēku atbalstīt mūsu tuvinieks Ukrainā. Pēdējos mēnešos, kamēr esmu Latvijā, es dziedu pat vairāk ukraiņu dziesmas nekā mājās. Tas ļoti palīdz pārdzīvot visus notikumus. Tas ir svaiga gaisa malks, tas, kas šobrīd palīdz dzīvot un tas, kas liek mums dzīvot. Jo mūzika jau ir mūsu dvēseles daļa, un kad mēs dziedam mūsu dzimtās dziesmas, liekas, ka šobrīd viss ir labi. Festivālam un mākslinieku sadarbībai noteikti būs radoši turpinājums jau šogad. Bet jau šīs nedēļas nogalē Bauskā notiks Igo jaunais festivāls Knifs. Anete Lesīte, Raiva Freimanis, Latvijas televīzija.